Mani sauc Andris, un nu jau 4 mēnešus esmu bez darba. Jaunieši, kuri jau piesaistījās brīvprātīgo darbu, mani aicināja pievienoties aktivitātēs, kurās viņi iesaistās, un es piekritu pamēģināt. Sveiki, mani sauc Egija Kļāviņa. Šobrīd es esmu darba meklējumos, un brīvprātīgais darbs ir iespēja paplašināt kontaktu loku, kā arī iegūt informāciju vispār, kas notiek apkārt. Līdz ar to tev ir iespējas izzināt un tā kā saprast, ko tu īsti vēlēsi darīt un kurā virzienā varbūt tā kā doties un strādāt un meklēt darbu. Brīvprātīgo darbu es daru jau kādu laiciņu, pirms tam dažādās pasākumos vai mazākas nozīmes organizācijās, bet tagad apmēram jau kādu gadus aktīvi iesaistos kā brīvprātīgais divās organizācijās. Brīvprātīgais darbs ir brīnišķīga pieredze, savas spējas svaru, gan parādīt, gan īstenot kaut kādas savas idejas. Lieliska pieredze, daudz dažādas iespējas, dažādi iepazīti forši cilvēki. Es iesaistījos brīvprātīgā darbā, es apgūstu mazliet grafisko dizainu, es iesaistījos palīdzējis veidot visādus pasākumus un projektu vadīšanu arī es nedaudz apgūstu. Veicot brīvprātīgo darbu, man ir sanācis savas spējas attīstīt, dažādās jomās, kā piemēram video filmēšana, video montāža. Esmu redzējis arī no iekšienes, kā darbojas dažādas organizācijas, kā pasākumi tiek organizēti, kā mazais rūķītis piestrādājis kaut kur dažādās vietās asistējusi, pat arī novadījusi kādu pasākumu. Es, manuprāt, arī esmu pilnveidojis savas komunikācijas un runas spējas priekšā publikai. Tās ir tādas konkrētākās lietas. Lielākais iegūms noteikti ir kontakti un informācija. Ar brīvprātīgā darba palīdzību es paplašināšu savu CV, kas man nākotnē palīdzēs dažādu darbu meklējumos. Ar brīvprātīgā darba palīdzību arī es iegūstu ļoti daudz kontaktus, kurus es nebūtu iegūstu sežot mājās un neko nedarot. Es noteikti iesaku brīvprātīgo darbu, jo tā ir superīga iespēja praktiski izmantot savas spējas un viņas pilnveidot, iesaistīties dažādos projektos, iegūt jaunas iespējas, redzēt plašāku skatu uz to, kas notiek un ko ir iespējams darīt. Ļoti labs papildinājums CV, ko darba devēja tiešām skatās. Un, jā, manuprāt, tas labākais ir tāpēc, ka var tiešām pārbaudīt to, ko tu gribi darīt un vai tas ir tas, ko tu vēlies darīt praksē un pilnveidoties. Jā, noteikti iesaku brīvprātīgo darbu citiem, jo tas ir interesanti un noderīgi. Un es noteikti ieteiktu citiem jauniešiem iesaistīties brīvprātīgajā darbā, tāpēc, ka tiešām tu vari iegūt jaunus draugus, kontaktus, informāciju. Sveiki visi! Nu tad pirms mēs sāksim sarunu, es aicinu, ka mēs katrs vietas pateiksim, kas mēs esam, ko mēs darām, kas ir mūsu tās aktivitātes, ar ko mēs nodarbojamies un tā tālāk. Un kā varbūt esam nonākuši un iesaistījušies šajā projektā un citos. Es sākšu ar sevi, es esmu Zane Veinberga, es strādāju jauniešu studijā Bambus, es arī kā, gan kā brīvprātīgā projektos iesaistos, gan kā apmācības dažādas vārdu strādājumu pie jauniešiem, ļoti interesants projekts esam realizējušies dažādākos, un tāpēc es arī ļoti aktīvi iesaistos, lai veicinātu jauniešu iniciatīvu un iesaistīšanos dažādās aktivitātēs arī, da, teiksim, attīstīt tās prasmes, kas nepieciešami darba tiegū pēc tam, ja? Jo es arī ļoti līdzpārdzīvoju un tā kā mēģinu iesaistīt jauniešu un veicināt viņu dalību, tādā vēl tam ir projekta. Tāpēc es esmu priecīgi šeit ar jums būt kopā un es varbūt aicinu, tad varbūt sāksim ar tevi un tādā uzzinātu, kas, kādu tevi sauc? Un... Mēs esmu Augats, tagad pašlaik es strādāju Latvijas gāze, jā, kā arī palīdzu visiem, kas ir iesaistījušies ar Unicom. Tā ir organizācija, kuram es esmu, un kā, ar ko mēs nodarbojamies? Mēs nodarbojamies ar kaut ko izdarīt brīvu laikā, un arī kādu hobiju, kas ir kā ekstrīmā. Un tā ir, kā cosplays, kā pārgērties kaut ko, kā arī video spēles un tādas komiksus un manga, jā.
Aha, tas ir privā laika pavadīšanas veidi, jā? Kas vēl? Man patīk spēlēt video spēles, ka visiem. Brīvlaika, arī es man patīk braukt ar velosipēdu. Jā, tad es sportā arī ko darīt, volejbolu patīk. Jā, un visus labi. Paldies, Robert. Es tādēļ esmu pasaktīšu krieviski, nu, man tāds kļūdbūt, kramtiskas kļūdus. Меня зовут Надежда. Сейчас, в данный момент, я начала учебу в ЛЛУ, в Латвийском университете, и учусь на ветврача. Свободное время у меня, в принципе, ну, я как человек активный, мне постоянно надо что-то делать, что-то новое пробовать. С детства я занимаюсь лошадьми, занимаюсь этим профессионально. Сейчас уже в данный момент у меня есть своя лошадь. То есть каждый день учу чему-то новому, чему-то стремлюсь. Но мне не хватало чего-то, но вот как раз нашла Unicorn, где можно было заниматься вот косплеем. Когда я первый раз пришла, мне было, о, сколько всего можно попробовать, там и с теми людьми пообщаться, с другими людьми пообщаться, узнать, что чем они занимаются. И получилось так, что вот с этого года мы как с этим человеком стали координаторами косплея. Те, кто отвечают за заявки и составляют этот график, который там происходит. И со временем сама начала заниматься этим косплеем. И больше, чем людей узнаю, тем больше занимаюсь этим. Также люблю вот экстремальный спорт, как прыжки с парашютом, полеты на планерах и все такое. И вообще не могу представить, как можно будет, ну, как можно жить, когда тебе вообще нет никаких интересов и смешно. Un kas ir tā sfēra, cosplay? Cosplay. Это получается, когда человек, ну, допустим, смотрит аниме, фильм, мангу, не знаю, вот понравился персонаж. И он, получается, делает костюм этого персонажа и создает вот как образ этого персонажа, выступает, показывает, пытается максимально быть похожим на этого персонажа. То есть это он учится и делает костюмы, то есть это крафт, когда ты сам создаешь это руками, это умение вживаться в роль, быть похожим на этого персонажа, ну и там всякие мейкап, ну, общение с людьми, выступление на сцене, все сразу. Ļoti interesanti, es esmu redzējis Facebookā bildes, noteikti jūs esat ar buģums, bija nesen izstāde vai Esam tie unikons, tad šīs festivāls. Jā, es tagad tas stāstu, un es atceros bildes, tad bija foršas, visai galīgi izgāju cauri. Paldies! Mums ir Diena, es vēstāju studēju Latvijas universitātē, moderno valodas un biznesa programmā. Brīvajā laikā patīk aktīvi piedalīties daļotās brīvpārtīgo projektos. Beidzamais projekts bija spilkā brīvpārtīgā Eiropas čempionātā basketbolā. Un, tad ļoti sāka aktīvi papaudu savu brīvo laiku. Un iepazīst ir cilvēkus un dodu atdevi priekš citiem projektiem un palīdz pie citiem. Un kā tu savieno studijas un brīvprātīgo darbošanas? Var savienot, jā. Var savienot, tad ir vēlas vēlēt laiku visam. Jo vairāk dar, jo vairāk izdarīt. Jā, tieši tā. Paldies! Mani sauc Alīna. Es pabeidzu universitāti Anglijā. Es studēju japāņu valodu un kultūru. Tagad esmu atgriezusies Rīgā, bet drīz braukšu atkal uz Londonu tur strādāt un arī piedalīties dažādos festivālos. Ir kā unikons, bet negluži. Mani hobi ir atkal cosplays, kostīmu taisīšana, un iestāžanās, skatuves. Un jā, tas atņem visu manu laiku. Es domāju, ka tas ir ļoti grūts hobijs. Es domāju, ja tu patiešām gribi iztaisīt ļoti kvalitatīvu labu kostīmu, tad daudz tur jāinvestē laiku un finanses un visu to. Man tiešām patīk, ka esmu taisījusi lielus zobenus un spārnus un visu to, tas fantasy tādas kostīmas. Jā, esmu šeit arī caur Unicorn festivālu, tagad kopā Nadžunes esam cosplay koordinātores. Es tiku tur caur manu draugu, kurš man paprasīja pastrādāt, un man izdevās, man ļoti patīka. Un tā, ka tas viņam palīdzēšu
ar citu festivālu, kas būs Winterkon. Mm-hmm. Tas pats pat mazāk. Mm-hmm. Ziemā būs un mēs tagad arī kaut ko jau darām. Kaut ko plānojam. Nu, jā, kā tā. Tagad pagaidām nestrādāju, bet ir lieli plāni Londonā. Mm-hmm. Jā. Paldies! Es попел вот это. Я. Хорошо, меня зовут Ильян, и я работаю официантом в Chili Pizza ресторан. Так, чисто для информации. Учусь в РТУ на IT Technologies, да. И я переходил из университета в университет, но не мог определиться долго. А в Юниконе с начала этого года и тут такая дружеская обстановка, хорошее общение, и ребята помогают в какой-то степени определиться в жизни. Кто-то помогает определиться, где мне лучше работать, и кто-то с других работ наводит меня на какие-то наводки. И я просто решил связать, вот, пойти в университет на РТУ, в РТУ на IT, чтобы помогать Юникону в создании сайтов, в продвижении Юникона, ну, информационные войны в интернете. Так, ну и в Юниконе очень много людей, есть вот латыши, русские, иностранцев много достаточно. Приезжают даже вот на такие маленькие мероприятия в настольные игры поиграть. И да, и мне очень тут нравится. Да. Хорошая атмосфера, друзья помогают, и не только ne tikai brīvajā laikā, bet arī attīstīties profesionāli, atrast ceļu. Nu, tad varbūt pastāstiet, kas ir tie pēdējie projekti, kur esat, kur tādi spilgtākie, ja, kur ir, kur esat varbūt mācījušies, ja, mums ir arī mentors. Varbūt padalieties, varbūt mēs sāksim ar tevi, kas ir tas par mentoru apmācībā, kā tas bija, ko tu var iemācīties un priekš kam tas vajadzīgs patiesībā. Mums vienu mentoru apmācības notika vienreiz, mums es biju vienreiz, un mums tur stāstīja, kā labāk atrast kontaktu ar jaunietu bezdarbnieku, tā mums notika kopīgus mērķus un atbalstīt viņu šo mērķu sasniegšanā, sniegt jaunietīm padomus, kā labāk rīkoties dažādās situācijās un kā atbalstīt viņu mērķu sasniegšanā. Mēs ar mani jaunieti bijām kopīgi arī vieši no Unicorn un piedalījāmies spēļu vakarā. Meitenē palīdzēja novadīt spēli un iesaistīt visus jauniešus aktīvi tajā spēlē. Tur pastāstīt notiekumus, viņam palīdzēt visu izprast un tad arī novadīt vairāk sveizs. Daudzīgi arī spēli un es vairs neesmu patīk. Pastāsts varbūt ar tiem, kas varbūt nezinu vispār, kas tas mentors ir, nu tu saki palīdzēt, jā, bet kurš var kļūt par mentoru, kā var tiek, kurš tiek uz tādām apmācībām? Principā, es domāju, ka mentoru var kļūt, kad visi ir kurš cilvēt, bet jāiet arī izņēmumi, jo tev jābūt kā skolotājiem, kad ir jāpalīdz cilvēkam ar padomiem, sniegt informāciju. Ja vajag pašiem līdzarboties arī viņu mēģināt viņu kaut kādā vidē iesaistīt, lai viņiem visi izdotos un atvieglot viņiem darbu. Vai ir kaut kādi vecumi ierobežojumi, lai kļūtu par mentoru? Nē, nav. Varbūt kā, ja tev ir, es esi vecāk, tad pašiem lielākā divas pieredzes, tas ir pieredzēks viņam vairāk iemācīt, bet principā nē, tas ir ļoti apsnīgi cilvēks, tāds vecumīgs. Jo vecāks jau tikai. Un jaunietim, kuram tu kļūsti par mentoru, vai viņam arī kaut kādu vecumu ieročiņu vajadzīja, nu vai tā kā jaunāki? Nu, kad nē, tas tā kā bija, man notiek, ka būtu jaunietis bezdarbnieks, tad jā, es nekā laikam līdz 20 gadiem, vai tas bija 40 gadiem. Nu jā, tas apmēram, aha, tātad, un tu biji mentors jaunietim bezdarbnieka, un viņa palīdzēja attīstīt šie spēju. Jā, labāk komentēt ar cilvēkiem, tas konfektus vienmēr. Nu, pastāsti, kā viņš pats tas jaunietis novērtēja šo sadarbību? Viņš novērtēja, jā, jo viņam bija iespēja komentēt ar jauniem cilvēkiem, iegūt pieredzi un attīstīt savu spēju, jo viņam bija
nepieciešams atvērt atkārtnes, kā sarvalodu bija izvēlēt angļu valodu, jo visi cilvēki saprata latviešu un krievu valodu, un viņi veikni varēja atkārtos uz angļu valodu zināšanas un iesiesi tādā veidā citu cilvēks. Izdivīgi negadzīvā. Un kā pastāsti, vai tev pašai ir bijis mentors, tad, kad tu sāki darboties varbūt šajā citā projektā? Vai? Nē, man nav bijis mentors. Bet nu, či būtu iespēja, tad kāpēc ne. Pamīgs man nebrīdāt. Pastāsti pārējie, kāds jums ir bijis saistīt varbūt, vai jums ir bijis mentors, vai jūs esat redzējuši, kā mentors strādā, un kā jūs uzstāvi vērtējat šo mentoru? Un man gribētas to kā pamēģināt būt par metro. Bet es strādāju kā pārvārtu pažādī. Kā, jā, lagerē. Man bija kā grupa no 30 bērniem, kuriem vajadzēja kaut ko darīt katru dienu. Jā, un es domāju, ka man viss tas labi pateicās. Visiem bija jautri. Un tas bija viegli. Tāpēc, ka mums bija divi cilvēki, kuri bija mažādi, un es biju labais, bet meitene bija jauna. Stingra. Tāpēc man visu izsastīja, kas notika? Visu, es nezinu, kāpēc, viņiem tik gribēja stāstīt man kaut ko. Un es tur biju divas reizes. Albatros laikā. Tāpēc man gribētas pat kas tas ir par mentoru un kā būt mentorams. Es biju kā učītis? Skolotājs, jā. Bet mentors, kas tas kaut kas neskolotājs. Gluži neskolotājs. Jā. Vai tev ir zināms, kas ir mentors? Jā. Vai tagad tev? Jā, tāpēc, ka es zinu, angļu valda, tas ir no angļu valda vārdā. Kas tas nozīmē angļu valda, tas viegli bija interpretēt. Jā, tad. Tu principā, tu uzskati, ka savā tajā darbībā, nometnes organizēšanā, tu biji tāds kā mentora funkcijas arī. Tā kā skolotājs, bet mentors tas ir kā individuāli. Tur vajag daudz labāk zināt vienu cilvēku nekā zināt tā grupas psihologi. Un jā, man gribētos pamēģināt būt par mentoru. Paldies! Я думаю, что нет, у меня всегда с коммуникацией, я мне надо понять всех людей. То мне, если когда это большая какая-то компания, то мне надо знать, что они хотят и как их развеять. У нас, кстати, от клиники у нас проходят часто вот метапы. Летом были каждую неделю, у нас проходило, когда просто собираются на лодку, мы все вместе едем на море. И бывало такое, что даже когда мы сами собирали вот такие метапы, то чем людей их развлечь? И вот, наверное, это было бы интересно даже узнать, как это можно сделать и вот, понимать людей, чтобы учиться. Это тоже было горение такого, мотивация такая. Bet tas ir kaut kas cits kā mentorings, ja? Tas ir vairāk tāds grupas tāda vadība, nu kaut kāda vadība. Bet arī noteikti, vai ne? Jā, arī grūtāk nekā, nu, privāti runātāk cilvēki. Nu, droši vien grūtāk vai negrūtāk, bet, nu, atšķirīgi. Noteikti atšķirīgi, vai ne? Labi. Man gribētos pamēģināt būt par mentoru. Man dzīvē bija viens cilvēks, kuru es varu uzskatīt par mentoru. Tā bija mana japāņu valodas skolotāja šeit Rīgā. Mums ir japāņu valodas studija. Tur ir tāda stingra, ļoti stingra skolotāja, bet viņa patiešām zināja, ko viņa dara. Un viņa bija fantastisks cilvēks, un viņa man daudz ko iemācīja, ne tikai valodu vai kaut kāds studēšanas, bet kaut ko par dzīvi, kā vispār tad pasaule ir taisīta un kā visu to. Un jā, man patīk palīdzēt cilvēkiem ar padomiem, ar kaut ko to. Un kāpēc ne? Es gribētu pamēģināt. Un varbūt jau mēs ikvienā esam daļēji, vai ne, mentori, piekrīti, jā, ka dažreiz ar to mazo palīdzību, vai ieteikumu, jā, vai kaut ko, vai ka tev skolotāji tev pateica, palīdzēja,
tas jau sanāk tāds mentori, bet jā, individuālā sarunā. Es domāju, katrs mēs kaut kādā situācijā esam bijuši tie mentori, apzināti vai neapzināti, bet tā kā bišķi dodot, palīdzot, iedodot to roku, balsta roku, jā, vai palīdzēt kaut ko apdomāt, un tā. Labi, tev tāda pieredze, vai esi pats bijis, vai? Nē, nu, konkrētni mentoram, конечно, не был, но постоянно в жизни, как вы сказали, сталкиваешься с тем, что немного обучаешь кого-то, какому-нибудь человеку, даешь ему совет. И у меня на работе мне постоянно приходится вроде старшего там, я постоянно новых людей показываю, как все правильно делать, на все навожу, все, всем помогать. Это когда ты не просто работаешь, а помогаешь кому-то, обучаешь его, ты еще больше устаешь, хотя он тебе помогает там, вроде делать меньше, но психологически ты устаешь больше, потому что ты за человека еще должен думать, да. И как бы ментором работать тяжело, я думаю, я считаю, довольно-таки. Да, и ты там, когда я обучал, ребята хорошо понимали со временем, догоняли меня, и это было приятно, а потом ты можешь на них рассчитывать вот так вот. Aha, tad mentora darbs ir arī grūts darbs, jo tev ir tā kā jābūt arī nedaudz tā kā atbildīgam tomēr par to, ko tu iemāci, un pēc tam arī viši jāuzrauga ir kaut kāds brīdis, vai tā ir? Vai tas tā kā viņš stāsta līdzīgi? Jā, ir jāuzrauga, un tas tā kā jāpastāt, kā viņam iet, regot, ka jākomunicē ar to jaunieku, ka jāsās, kā esmu progresējis, ko viņš ir daļies labā, ja viņš nekad atās labā kaut kas. Tā ir tā kā tāda patstāvīga rūpe un atbildība, un protams, tas paņem enerģiju vai nevajag, laiku un rūpi un pārdzīvojumu iekšēja par to cilvēku. Tas varbūt arī ir tas mentorā, ne, darba sastāvdaļa, kur tu esi tā kā atbildīgs un tā kā rūpējies. Nu, tad tev ir pieredze sanāk, tikai darba vidē reāli. Labi, nu, tas būtu par mentorību, bet pastāstiet vēl kaut ko, kas ir tas, ko ja vēl jūs darat, varbūt, ja savā organizācijā, jo mēs arī šeit esam, lai parunātu par to, kā jūs iepriekš sākāt, ja, ka daži ir tik aktīvi, kad grib un iet ārpus darba darīt, un es pati ļoti labi zinu, ir tādi jaunieši, es ar viņiem strādāju, bet es atzīšos, kad es biju jaunāka, es nebiju tāda, ja, un es nezināju, ka ir tāds iespējas būtīgs jums teikšana. Un es, paldies Dievam, sportoju, bet es būtu varējis daudz vairāk darīt lietas dzīvē, ja? Tad, un nevar jau pārnest tiem jauniešiem, kuri ir bez darba, un kuriem nav šī informācija, vai viņi nav iemācīti atrast, vai viņi dažādi iemesli dēļ nav līdz šai nonākuši tie šādas organizācijas, nevar viņiem pārnest, ja? Ko mēs varam darīt, un kā jūs to darat, lai šos jauniešu bezdarbniekus Nu, mums bija tā, ka Unikons tagad jau ir diezgan liels festivāls, un mums atnāk ļoti daudz cilvēku, mūsu skatītāji un apmeklētāji. Un sanāk tā, ka, piemēram, jaunietis, kurš interesēs ar videospēli, tikai grib sēdēt mājās un spēlēt neko vairs nedar, viņš atnāk uz festivālu, jo viņam interesē tas spēles. Mums ir ļoti daudz jaunu tehnoloģiju spēļu, un tu vari arī komunicēt ar cilvēkiem, kuri arī šo spēļus mīl un tā tālāk. Un tas jaunieks atnāk, viņam patīk festivāls, un viņš pienāk pie mums un prasa, vai viņš var kaut kā pastrādāt mūsu organizācijā, vai mums ir kaut kāds darbs viņam, jo viņam tik patika, ka viņš tiešām grib palīdzēt un strādāt. Un tikai augustā, šis festivāls bija augustā otrā un trešā datumā, un tikai augustā mums bija 14 cilvēki, kuri uzrakstēja e-mailus un zvanīja un prasīja, vai mums ir darbs viņiem. Un man liekas, ka šis efekts tam festivālam ir ļoti, ļoti labs, jo mēs, godīgi sākot, mēs tādu nežu daļa. Negaidījām. Jā, mēs negaidījām tādu reakciju no publikas tiešām. Mēs zinām, ka būs jautri un interesanti, bet mēs negaidījām to, ka cilvēki gribēja strādāt. Un tas bija patiešām liels pārsteigums un patīkās pārsteigums. Un, protams, festivāls augs, un mums būtu vajadzīgi
jaunie cilvēki, un šiem jauniešiem varbūt arī būs darbiņš kaut kāds. Kaut kāds, jā. Un jā, stāsts. Bet pastāstiet, varbūt, kas ir tas festivāls no A līdz Z? Labi. Kurš ir pastāstiet? Jā. Mēs kopā. Jūs kopā. Jā, kā jūs Tas ir multižānru festivāls, tas tur ir iesaistīti daudz cilvēki, kuriem ir hobijs. Tā kā hobijs no sakastās un sākas no videospēles, no cosplay, no anime, no komiksiem, no filmiem, no... Zīmēšana, dansošana, fotografēšana, kaut kādi, jā, ļoti, visi moderni hobiji. Jā, visi hobiji. Tas ir festivāla fiška, ka viss kopā ir, un cilvēki, kuri normāla gadījumā nekomunicētu, piemēram, kaut kāds zīmētājs un dansotājs, viņi nekad... Netiek tos, bet festivālā viņi var satīties un kļūt par... Un tad šie dažādie cilvēki ar dažādiem hobijiem atnāk uz festivālu, kur ir lietas, kuri viņi patīk. Tā kā cosplays, videospēles, kas ir jūs... Arī šogad mums bija tēma Lego, un arī bija Lego iestāde, kur bija daudz... Ko izdarīts bērni izdarīja tādas robotus, kuri darbojas ar lazeriem, ar to visiem tehnologijām. Kā arī mums bija daudz no Microsoft partneri, kuri arī gribēja iestādīt kaut ko festivālu, lai parādīt cilvēkiem, ko viņi ir izdarījuši, kas viņi ir. Arī developers, spēļu cilvēku, kurš to dar, kuri to dar, parādīt, kā viņi dar, ko viņi dar. Tad var arī, ja tev patīk, tu vari pārunāt, un varbūt tas būs tava profesija, tā? Ļoti interesanti. Un tur arī, nu, normāli festivālā ir tā, ka ir divas daļas, sāksim, tā ir cosplay daļa, tas ir skatuve, uz skatuves ir uzkāšanas, cilvēki ar kostīmiem, tu atsūti pietiekumu, un ja tu esi paņems, tad tu lūdzu skatuves, un tur daļa publikā, un aplaudē, un viss poši. Un otrā zāle, tur ir izstādes, dažas kompānijas, kā Microsoft, kā visu ko, Latvijas Lego, kas tur bija Latvijas Lego, kā tas ir? Nu labi, tā organizācija un daudzi citi mazie firmiņi, piemēram, veikals, kurš tos videospēles pārdod, nu kā tā, vai galda spēles un visu ko. Tur ir ļoti liela izstādē ar galdeņiem, katrai firmai ir galdeņš un viņi publikai piedāvā kaut ko. Ir arī veikali ar visādiem plakātiņiem, briločkami un visu ko rotāļiem, visu interesantu merchandise, kā viskas sākot. Jā, publika arī tas patīk, un viņi atnāk un pērk un interesējas, un pie katra galdiņa var pienākt, un kā ko tur apskart un paprasīt un painteresēties, kas tas ir, un tur ļoti daudz interesantu lietu ir piedāvāts. Kā arī bija teritorija, kur cilvēki varētu pārdot kaut ko, ko viņi ir izdarījušies ar sevi. Jā, tad tur ir stikerus, kādus... Bižutēriju kaut kādus... Tāds tirdziņš dekorāts, jā? Jā, tirdziņš. Aha, un pastāstiet, vai viņiem bija arī iespēja kaut kur pašiem tās savus hobijus arī spēlēt? Nu, es domāju vienkārši, vai tas bija tāds... Šita skate, tad ir uzņēmumi dažādiem idejām piedāvājumiem, nu tā kā tad ir rogi darbu stūrīts, vai bija vieta arī, kur spēlēt spēles? Jā, bija, nu, videospēles, bija mums daži lieli ekrāni, tur cilvēki var apsēdēties un paspēlēt. Bija Oculus Rift, jauna tehnoloģija, kā 3D, tas ir. Mašīnas, kultiņu, jā, to cilvēki arī... Jā, galvas spēles, un visi varēja piedalīties, visu varēja apskart, un jā. Es domāju, ka bija arī trīs čempionāti, tad bija Fighting Boss, un Hearthstone čempionāti, ar kārtiem spēlē, video spēlē, un divas, jā, Fighting Games.
un kaut kā pasaules čempionāts. Turnīriši tur bija, tās firmas organizēja savus turnīrišus. Piemēram, veikaliņš, kurš tirgo ar galvaspēlēm, taisa turnīrus savā spēlē. Un tur cilvēki kaut kādus arī var kaut kādus lietus arī uzviņot. Pastāsti, kādas galvas spēles bija, piemēram? Tik daudz bija. Jā, nu piemēram, kādi paruču. Ticket Ride. Ticket Ride. Tas ir Vilcenem spēlē, kur tur vajag. Dixit. Dixit, jā. Un Monofen, jā. Sabatjor. Sabatjors, jā. Infinity Warhammer. Tur ir vairāk elpumus par liels galvas, galvas spēles. Kādi tā ir tikai maza galva, maza daļa. Jā. Kādi D&D spēles, kā roleplay spēles, jā. Un spēles, ļoti interesanti, bet tas spēles arī man ļoti interesanti. Es esmu ar kolēģi izgatavojuši arī vienu spēli. Nāciet uz mūsu reizes. Jā, tas ir jāapstās, jā. Es tikai klausos tā, modāri. Tagad ir vesela kabineta, kur ir roleplay game. Un kas to spēlē? Pathfinder. Jā, es nezinu, laikam mums ir tur tev vajag to izdodot savu personāžu un spēlēt par viņu kā. Tad ir game master, viens cilvēks, kurš visu tev pastāstīs, kāda situācija, vai kāda situācija tie varoņi atrodas, un tu rīkojies, kā tu esi tas varonis ar zobenu vai kaut ko, un es iešu uz mežu un kaut ko tur darīšu. Tas ir ļoti interesanti rola. Tā ir laikam karumačnā spēlē nekā galvas spēlē, taču es runāju un izdomā to uz darī un visu tur spodīju. Komunikācijas. Un arī, kā tu, komandas teamwork, kā tu latviski pateikt? Komandas sadarbība. Jā, tas ir. Aha, tu arī ir iespējas spēlēt. Jā, nu pagad, nu tagad, kur tas viss notiek, pastāstīt, kurā fiziski vieta, nu teiksim. Olimpons vai tas? Nu tas ir festivāls. Nē, es par to festivālu, jā. Nu, piemēram. Olimpiskas centrs. Jā. Tagad būs Vitko, kurš būs Liela Gilde. Tas ir mazākas ziemas pasākums. Tas pats, bet mazākā formāta ir normāli festivāls notiek. Jā, normāli augustā festivāls notiek divas dienas, un tagad būs tikai viena diena. 20. decembrī. Super. Un pastāstiet, cik daudz cilvēku apmeklē, cik daudz cilvēkiem ir 2300. Tad šogad augustā un gaidām no apmēram 1500 uz Interkonsto un vienu dienu pasākumu. Pirmai nolūgums bija tikai apmēram 1000. Jā. Un tagad otrā 1500 un tagad lūgums. Tagad bija trešais. Tagad bija trešais liels pasākums un būs otrais mazais ziemas pasākums. Izklausās ļoti lieliska iespēja aiziet tieši jauniešiem, kuri vēl nevar būt, pat nezin, ko darīt, vai ne? Jā, protams. Attikties, uzzināt. Ja es tikai tā pašlāju pirmai ģinukumu, ja tožu izklausies kādu novē, izneicat, glazāks bigājās, jūs tu vizdien novēju ļūdzies, što tu novēju praizkodīt, i nākojuši kaut kādu sevi un tu novēju. Tož, ja es nekādā nezināla, što būtu rābūt skatu spēlēju, ja vēl nezināla, što ir takoja, a Un sanāk, kad jaunietim, teiksim, ja viņš ir arī tagad bez darba uz to brīdi, viņam nav, viņš neredz, vai ne, kur iet, kur griezties, ar ko sākt, tad viņam šeit ir tāda kā iedvesme, es saprotu, cik cilvēkus un... Jā, tad tu esi tāds, nu, mēs vienīgi, pie kur absolūti rāzīja ļūdzē, svešādi, každā mūsu kaut kādu čimētu naučīt, što tā kādu skazēt, što tā novē skazēt, i, nu, možda netīs jau. Pastāst, kas ir tie cilvēki, kas nāk? Mūsu audiences ir jaunieši, vecāki skolas bērni, 10. 20. klase studenti un tikai cilvēki, kuri tikai ir pabeiguši universitāti vai kaut kādu augstāku izglītību, nu 20 gadīgi. Tā ir lielākā daļa jaunieši, kam es esmu. Un bērniņi arī, protams, ja viņi patīk spēles un kostīmes, Jā, ir vecāki, kuri interesēs arī un kopā ar bērniem atnāk, vai
piemēram, negrib vienu bērnu vienu laist, nezinu kur, atnāk kopā, viņam arī patīk. Man vecāki atnāca, viņam bija ļoti, ļoti pārsteigti, ka bija tiešām ir forši un daudz cilvēku. Ļoti skausas, interesanti, sen noteikti atnāk. Nācija, lūdzu, nācija! To, ko pažilo uzras, priņemēja kosplēju šeitie... Da, mums bija viena mamma, kur bija kostīma uz skatuves uzstādījies arī, bija ļoti paši. Tad 40 gadīga tāda mamma bija. Vai nekura iedvesmos pēc tam jauniešus arī iesaistīties, un tikai, ka, jo spēles, ko es esmu novēroju savā indienā, ka spēles, ne, tiek, viņi domā, ka tas ir bērni. Tas ir šā nav, un visi, kad es arī kaut ko daru ar pieaugušajiem cilvēkiem, apmācības vadu vai ko, visi sajūsmā, kad sāk spēlēt. Un tas tāds kaut kāds stereotips, vai ne, sabiedrībā, ka spēles ir bērniem un jauniešiem varbūt, jā. Pastāstiet, kāda bija katra no jūsu lomām, ko jūs katrs darījāt tajā festivālā? Varbūt īstenā, es biju atbildīgs par tehniku, sēdēju uz galveniem ekrāniem un darbojos ar diviem projektiem. Skatos, kurus es pārslēdzu no kameras, kas parādīja, kas ir uz skatuves, uz prezentāciju, kura bija parādīts kādu lomu, kādu personāžu cilvēks bija pārādīt. Un kā tas ir originālā, un tad uz skatuves var redzēt, kā viņš to izdarīja. Un pastāsti, vai tu šīs prasmes jau mācēji iepriekš šīs tehnoloģiskās, un vai tu viņas iemācījies? Tad iemācījos pats, tāpēc, ka, ja tu gribi, man gribas, lai mans kompjūteris bija vislabākā stāvoklī, un tad es gribu kaut ko izdarīt ar viņu, un es skatos, kā to arī izdarīt, kā un lai to visu pats. Tātad tu iemācījies īstenībā jaunas prasmes, visu no nulles pats un pirliešie festivālā un tenēt palīdzēja tehniski. Nu, kas nomēr, ir faktiski iespēja attīstīt prasmes, ne? Un tas pēc tam dzīvē noteikti nodara arī citās. Labi. Ну, как я уже говорила, что мы вот с Алиной координаторы косплея, то есть мы отвечаем за заявки, мы их принимаем, мы составляем три список и регулируем это все, как у нас идет, как очередь, кто за кем идет. Мы должны найти этих людей, там, выгнать их на сцену, забрать, также за награждение, ну, то есть мы на всем этом, то есть весь контент косплея держится, ну, как... Все, что на сцене, просто бы. Да. Вот. У меня было так, что я когда пришла на первый день, я очень сильно этим вдохновилась. И был один персонаж, которого очень хотела показать. Но чтобы мне его показать, мне нужно было очень много чему учиться. Во-первых, там и мастерить, и махать мечами. Мне нужно было и на хореографию ставить, краситься. Я этим играть занималась, мне пришлось это учить. И вот как-то это все объединяешь, и вау! То есть вот так вот. Ари, я вам страстно сэмоции, если ты даваешь. Ну, интересно. Jā, nu man bija tā, ka to cilvēki, viņi sūtos pieteikumus, jo tur mums nav tik daudz laika, ja tūkstoši cilvēki grib uzstāsties, mēs nevaram to darīt, nu, cipa simts, mēs varam parādīt uz skatuves, un tad es nodarbojos ar to, ka katru dienu un visu dienu es sēdēju uz e-mailo un sarakstījos ar ļoti daudziem cilvēkiem, jo bija, ja cilvēki sūta savu anketu, piemēram, un viņa nav pilnīgi izpildīta, un man jāraksta tam cilvēkam lūdzu papildināt un kaut ko tur izdarīt. Un jā, tā komunikācija ar, nu, cik mums bija cosplayeru, nu, da, apmēram 100 cilvēku kādu dienu ir ļoti, nu, ir interesanti, nav grūti, bet ir daudz darba. Viņš nav super grūts darbs, bet piepa darīt. Arī pēc tam mēs taisījām tos sarakstus, un kādā veidā, kāds būs uz skatuves, un ļoti daudz mēs sēdējām Excelā, tur to kompjūterī, visu dienu, visu nakti, mēs tur mēs mēģinājām, kā ir vislabāk. Jā, un kādā ir pirmajā diena, kaut kam otrā diena. Jā, jo mums ir cilvēki, kuri atnāk no
ārzemēm, no Austrijas, no Polijas, no Lietuvas, Estonijas, Krievijas. Un, piemēram, viņi atnāk tikai otrā dienā vai pirmā dienā viņi nevar uzstāties un visu to, un to bija jākoordinē. Da, bija kaut kam, piemēram, divas kostumas. Divas vai trīs kostumas bija vienam cilvēkam, to arī bija par vienu dienu. Kaut kā divi mums ar divi bloki, un kaut kā arī vajag piemēram bloka vai otrā dienā. Nu, kaut kā tā. Tas nozīmē, ka arī šajā brīdī jums ir milzīgas koordinēšanas prasmes. Jā, milzīga atbildība. Un atbildība kaut galā un vispār, lai viss tas gludi notiek un tas. Un kas patiesībā tādā darba dzīvē, ja mēs runājam par jauniešiem bezdarbniekiem, kur nāk uz jūsu pasākumu, uz visiem citiem iemācīties jaunas darba vai vidē nepieciešamās prasmes, un manuprāt, šī ir fantastiskais, jo būsim godīgi no darba vidē iemācīties kaut ko uz 200 cilvēkiem koordinēt, tas ir tā, jaunietis bez pieredzes, viņam ļoti grūti dabūt tādu uzticību no darba devēja, labi, ņem un koordinē 200 cilvēks, tad šī ir arī super iespēja, kur tu vari ierakstīt sīvīgā. Tā, tas ir interesanti. Tas, jā. Tas, man arī patīk, ka godīgi sakot, tu, tas, ko es darīju, bija tas pats, ka cilvēki dara ofisā. Sēd, raksta e-mailus un kā kādus spiskus taisā. Nu, ot. Sarakstas, jā. Un man liekas, ka tas ir daudz labāk nekā sēdēt ofisā. Nu, 9-5, tad darīju to patiešu un... Jā. Labi, jau vai arī ir līdz organizēšanā? Nē, es izdīju, es nācu pirmajā konkrēti tikai piedoties masarā, bet domāju, ka klēt, ir būs iespējas jums. Jā, tas notiek arī. Visu vēl jūt no pasākumiem, bet tikai arī domāju, ka darbu, kur jums vēl uztur kontaktus, un ir domāju, ziet, ka tas kā trīs ir. Jā, labi, tas tāds par sevi, Es taču teicu, ka esmu tikai no... Šogada sākumā neko nejāra, un tāpēc es biju tikai kā paliks strādinājās. Tikai kā paliks? Jā, jā. Jā. Visus smagus, visādus lietus ir smagus. Tas arī ļoti interesanti. Jā, es biju nebūt zasadītām, un, например, tie, кто выходили выступать со своими костюмами, которые не вмещаются на лесенку, там, там протаскивать. Там было даже одно выступление, есть... Выступающие, которые ориентируются на что-то конкретное, но выступающие очень любят сделать вещи, например, там, объекты, с которыми выступают, да. И выносили в этот раз телефонную будку из дерева, такую здоровую. Ого! 2 метра с лела бия будка. Baigi smagā, 4-5 cilvēki bija to nesā, šur būtur. Да, вчетверо мы носили будку, это было выступление на «Доктора Кто», это очень известный сериал. И очень хорошее даже выступление. Даже. Ну, тоже люди сами будку сами сделали для этого выступления, Tāpēc daudz tādu palīgu, tāpēc, ka mums bija 1000 kreslu, kurus vajadzēja izdarīt visur, un, nu, ka 200, jā, vēl. Jā, mēs paši visu kreslus tur atnācam no rīta, agri, pirmā dienā, visus kreslus, visus to bija. Cik jūs bijāt organizētājus kā komandu vienās kopā? 47. Un vai vien jūsu, brīvprātīgi? Un tā arī visi koordinē kopā to visu pasākumu. Nu, viss, katrs cilvēks ir atbildīgs par savu vietu. Piemēram, es vispār neko nezinu par galda spēli un par to organizēšanu. Es tas saslēmās biznesā. Es daru manas sarakstus un visu. Es pat neko neredzēju, jo es visu laiku biju aiz skatuves, tur, kur man bija planšets, man bija telefons, man bija cilvēki, kuri skrieš, un tur man bija tas racija. Jā, ja bija kaut pazalīgs. Un nādzēt skrēja pa zalu, un tos dalībniekus tur meklēja, kuriem jāiet skatuvi. Pastāstiet tagad, bet tā pasākums ir brīvpieejums visiem cilvēkiem. Vai tas ir pa maksu, vai tas ir... Biļetes ir pa maksu, jā. Un viņas var iegādāties uz vietas? Biežs arī sāla uz vietas arī. Jā. Un tagad dzienas pasākumā arī, jā? Jā. Vai tā ir kāda Facebook lapa vai mājas? Jā, Facebook lapa, protams. Kāda ir Facebook lapa saucās? Unikon Latvija. Unikon Latvija. Mēs varēsim uzrakstīt jums. Jā. Pēc tā.
Jā, mēs tādas maikas visi ilgāk. Ļoti jauki, un tad varēs arī pēc kā uzzināt vairāk, ka to ziņas pasāku noteikti. Jā, protams, jā. Varbūt, nu tā, pamazām tuvojoties beigām, varbūt tad mēs noskaidrojām pirmkārt to, ka ir ļoti daudz iespējas, ko darīt. Tas ir šis pasākums, ļoti daudz citi pasākumi visā Rīgā un Latvijā. Ir iespēja mācīties, jā, palīdzēt jauniešiem, būt par mentoru un atbalstīt, lai mēs sapratām, ka mēs to visi darām kaut kādā mērā arī savādākos veidos, jā. Un tad varbūt tāds nobeigumā pasakiet katrs kaut kādu tādu tā kā aicinājumu jauniešiem. Es pat nezinu, ja viņi mūs dzird varbūt vai kā, jo es arī pati vienmēr sāku arī es universitātē strādāju jauniešiem pasniegt lekcijas dažas, un tad es vienmēr sāku, jūs zināt, ir tik daudz bezgalīgi, daudz iespēju jaunieši, un kad bieži vien mēs vienkārši nezinām, un es to ļoti labi cilvēcīgi saprotu, ka dažreiz tu pavadi laiku, kā tu esi pieredzis pavadīt laiku, vai ne? Tu neej jaunus ceļus, nemeklēji, nespied jaunas pogas Facebookā, tu tik visu to pašu, ko tu darīji. Varbūt tās ir ballītes, tipiskās atpūtas, neko jaunu, jūs sapratu. Varbūt tas tāds kaut kādu tādu vai frāzi, vai nu ne, varbūt sāksim uz otru pusi šobrīd, vai esi mieru? Jā. Я тогда сказал, что если ты ходишь в дружественной обстановке и не стремишься отделяться от общества одному, а наоборот стремишься к нему приблизиться и найти друзей себе, то, конечно, приходи и был сразу будником и познакомишься со всеми людьми, которые тоже ищут дружбу и ищут, как помочь другим. Paldies, un droši vien tas ir arī gribēt iebilst par to, ko tur ir iepriekšēts. Droši vien tas ir ļoti labs sociālais tīklis, ne tikai attīstīt dažādas prasmes, bet arī atbalstīt viens otram, varbūt darbu ieteikt, varbūt kādam ir kaut kādas palīdzības visa veida, vai ne? Atrast jaunus draugus, intereses, ierakstīt CV savu pieredzi, kas tev palīdzēs tālāk atrast šo darbu, varbūt nākotnē, vai ne? Tas ir tā ķēdīte, kurai ir tik ļoti jāsaprot. Labi? Nu, es teikšu tā, ka atnācot Unikonā, ja pats mana mamma atrada kaut ko, kas viņu interesē tur festivālā, tad jauniem cilvēkiem droši vien būs kaut kas, ko viņi atradīs arī. Kas nav tā kā mēģināties izvīstīs te dažādos jaunas projektos, tad vai tikus tad jaunas kontaktas un draugus pazīmes un pieredzi. Tas notiek vienmēr. Labi. Kažu prosto priekaisi na linku. То есть обязательно можно найти, не можно, а точно найдете человека, с которым вам будет интересно, хотя бы одного, но из тысячи, ну точно будет один, который вас поймет, который найдет с вами интересы. В общем, может быть, вы найдете новые интересы, не может быть, а точно найдете новые интересы, узнаете тебя что-то новое, и да, вы сможете себя сами как improve. Да, да, именно так. Я. Ну, придется тут сказать на русском. Да. Хотелось бы, чтобы люди, именно которые слышат, они, если у них есть хорошая компания, они приводили людей вот этих вот, которые что-то не получается, что-то не могут. Потому что именно хорошая компания дает толчок, начало чему-то. И неважно, Unikon это или не Unikon, именно вот хорошая компания, хорошие люди, с которыми знакомы, они помогут, они даже простым советом. Потому что в интернете все очень холодно. Все очень холодно и не так, да. Поэтому уж лучше в компанию какую-то привести человека, как я один раз привел. Много воронники. Вот. И он уже будет сам дальше, ему будет легче. Легче в обществе, потому что у нас все состоит в обществе, все происходит в обществе. Все знакомства, работу находят через знакомства, хобби находят через знакомства. Все познается через опыт, даже если он не свой. Опыт знакомых, опыт друзей. Nu ko, varbūt vai ir vēl kaut kas, ko es neesmu pajautājusi, vai gribas kaut ko piebilst? Ir sajūta, ka ir izstāstīts galvenais. As, mums arī bija Japāņu viesniecība, ka tur piedalījies pie izsākumā. Jā. Kā arī ASV viesniecība. Un ASV viesniecība. O, tad tas ir ļoti. Tur bija kaut kādu pasakumu par daudz mīķi, to par uzdevēt savu vārdu, var
ar ieroķiem. Un mums arī bija otrā stāvā, tur bija istabiņa, kur konferenču zelta, tur cilvēki varēja apskatīt filmas, tie tur ļoti labas filmas un liels, liels galds ar komiksiem, kurus varēja cilvēki arī palasīt. Tikā atpūsties un palasīt. Jā, tur bija ļoti, tur diezgan mazāk cilvēki nekā lejā, un tur bija klusāk un cilvēki, kuri atpūsties tur ejas turien. Labi, nu ko, paldies jums šodien par sarunu. Es gribētu pateikt, ka jūs pilnīgi noteikti mani piesaistījāt. Es noteikti nākšu uz izstādes, noteikti gribu sakot labai, jo man ļoti arī patīk spēles. Un es zinu, ka viņas ir ārkārtīgi spēles ir ļoti efektīvs veids, kā uzmodināt interesi. Azartu interesi, pamosties drusiņu no tāda garlaicības pelēkuma tādā noskaņojumā. Un es pilnīgi noteikti redzu un jūtu jūsu pozitīvo kompāniju, kur ir gatava pieņemt jaunus arī cilvēkus un atbalstīt arī tos, kam varbūt grūti ietai, vai vienkārši nezinu, kur jāiet dzīvē vai kā, tad ir kaut kāda iespēja atnākt šeit un attīstīt sevi pilnveidot, iedvesmoties un turpināt darboties. Ja? Paldies! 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 Paldies!